Re, viss ēters ir te! Atceroties Orfeju. Atsaucoties uz Eiropas daļo mākslu ciltstēvu Orfeju, komponists Georgs Pelietis tā nosauca pirms nepilniem 20 gadiem sacerēto obojas koncertu. Tolaik solista gudā bija Normunds Šnē, orķestra simfoniet Rīga, mākslinieckais vadītājs. Pelēči jubilējas gadā obojas solo izpildīs Pēters Enzelis. Piedzīvojumu sajūta ir, jo es jau pamatā tomēr esmu iekšā orķestrī, ikdienā. Tur arī ir, teiksim, daudz atbildīgas solo partijas reizēm stāvēt priekšā. Tomēr ir, tas ir savādāk, ja visu tā uzmanība ir tikai uz tevi un visu laiku. Georgam Pelēcim mūzikā ir tuva tiekšanās pēc ideāliem. Un viņa saista ieskatīšanās senās leģendās. Arī stāstā par dziesminieku Orfeju, kurš nepaspēja no pazemes valstības izvest savu mīļoto Ēridīki. Pirmā daļa marš, otrā daļa ir Orfeja žēlabas, un trešā daļa ir tās enerģiska diezgan, un viņa ir nosaukta Orfeja slepkavība. Jubilējas koncertā orķestra simfoniet Rīga un pianista Agnes Egliņa atskaņos arī Pelēča slavenos opusus. Tā ir gaiša un emocionāla mūzika, kura iemīlējuši klausītāji pasaulē. Es tieši vēl vakar neskan ieskatījos, piemēram, Spotify listē. Baltais koncerts ir noklausīts tieši 9 miljonu reizes. Un, piemēram, plaukstošais Jasmīns 5 miljonu reizes. Tieši tā daudzveidība ir interesanta un ļoti jauka klausām. Un bieži vien tāda, es teikšu tāda varbūt vienkāršas lietas, nemaz nav tik viegli nospēlēt, nav viegli pateikt, bet ir jāatrod, Georga mūzika nevar spēlēt bez dvēseles, man liekas, un bez tādas sirds siltuma. Jo tā ir vienkārši tāda mūzika, kas mēs arī orķestra mēģinājumos redzējām, ka mūziķi smaida un ir patīkami klausīties tāda mūzika. Tas man ļoti svarīgi ir attieksme, mūziķa attieksme, ja viņi ir arī pozitīvi noskaņoti, un kā pozitīvi atsaucās, tad jau tas jau ļoti labi. Tikšanās ar draugu Georga Pelēča jubilējas koncerts 21. decembra vakarā Jāzep Vitola mūzikas akadēmijā noslēgs komponista jubilējas gadu. Ilze Strenga, Dzinters Springis, Latvijas televīzija.